Re, viss ēters ir te! Ja jau Rīga varēja, tad mēs arī varēsim. Tā nosprieda Jaunjelgavas iedzīvotāji un vietējai bibliotēkai pārceļoties uz jaunām telpām, sastājās dzīvajā ķēdē, lai palīdzētu grāmatām nokļūt jaunajā mājvietā, tāpat kā tas notika pirms dažiem gadiem Nacionālās bibliotēkas pārvākšanās laikā. Jaunjelgavas bibliotēkas jurģos piedalījās arī mūsu korespondents Girts Virbulis. Līdzinējās telpās vietējā kultūras nama ēkā Jaunjelgavas bibliotēka jau kādu laiku bija kļuvusi par šauru, jo tā no vienkārša grāmatu apmaiņas punkta izaugusi par kultūras dzīves vietu, kur notiek tikšanās ar rakstniekiem, izstādes un citi pasākumi. Tādēļ no šī gada aprīļa Jaunjelgavas bibliotēka atradīsies tikko izremontētās īpaši bibliotēkas vajadzībām pārplānotās telpās Jaunjelgavas vidusskolā. Šeit zem viena jumta tiks apvienota gan bērnu, gan pieaugušo bibliotēku, lai tā kļūtu draudzīgāka ģimenēm. Mainīsies tas, kad būs plašākas telpas, būs atsevišķi lasītava, būs atsevišķi pasākumu zāle un arī ļoti ērti. Plaukti izvietoti, būs lielākas atstarpes, būs ērtāk tikt pie grāmatiņām. Bet kā pārvest grāmatu krājumus no pašreizējām telpām uz jauno bibliotēku? Šeit palīgā pieteikušies gan Jaunjelgavas pilsētas un novada iedzīvotāji, gan grāmatu draugi no citiem novadiem. Sekojot Nacionālās bibliotēkas piemēram, viņi šodien izveidoja dzīvo ķēdi. Jaunjelgavā grāmatu cienītāji netrūkst. Lai bibliotēka pārceltos uz jaunajām telpām, cilvēki vienkārši padod grāmatas no rokas rokā. Patīk. Man parasti es tagad lasu Grega dienas grāmatu. Es arī. Tāpat ir mani. Es arī lasu Grega dienas grāmatu. Nu, tā es arī uzspēlēju datoru, palūst grāmatas. Gados vecākajiem grāmatu ķēdes dalībniekiem šķiršanās no ierastajām un iemīļotajām telpām Jaunjelgavas vecajā centrā gan ir nedaudz skumja, bet vienlaikus arī cerība uz jaunu sākumu. Mums šīs mājas bija ļoti, ļoti mīļas. Te bija ļoti laba aura. Biblioteka ir bijusi, vairākās paaudzēs jau ir, un ceru, ka paliks nemainīga ar savu sirsnību, labestību, atsaucību, iejūtību. Ir tāds labs teiciens, vai tā no labā vietā siltuma trūkst. Grāmatu talkā kopumā piedalījās ap 400 cilvēku. Novada domas priekšsēdētājs cer, ka pēc šādas kopīgas darbošanās jaunā bibliotēka cilvēkiem šķitīs tuvāk. Mēs mēģinām sapulcināt, lai cilvēki zina, kur bibliotēka būs tagad. Un, nu, izdevās jau vairāk bērnus tomēr dabūt šeit. Un, nu, šis pasākums ir tāds, varbūt, kad skolā tagad bibliotēka būs. Un tāpēc daudziem varbūt, varbūt kādam nepatīk. Varbūt, bet, nu, mēs cenšamies to visu to pārvērst par tādu optimistisku nākotni un priecīgu notikumu. Telpu remonts un aprīkošana ar mēbelēm pašvaldībai izmaksājusi aptuveni 800 000 eiro. Šoreiz iztiekot bez Eiropas fondu finansējuma. Girts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.